Mūsu tautas baltā māte, roķīgā pērkona meitene, izjustā mīlas dziesmu dziedātāja, folkmūzikas skandētāja. Katram sava un visiem mums viena. Vispirmām kārtām cilvēks un tikai tad dziedātāja Ieva Akurātere. Labdien visiem! Ieviņa, man ir ļoti, ļoti liels prieks šodien tevi šeit redzēt. Lies paldies, ka atnāci! Paldies par uzaicinājumu! Un mans pirmais jautājums ir apmēram tāds. Teic, lūdzu, tu esi tik ļoti dažāda, un tavs tēls ir tā bezgala monumentāli iecirsts mūsu tautas apziņā, katram savs. Vai tev ir kaut kas tāds, ar ko tu pati sevi visvairāk identificē? Kas tu esi? Kāda tu esi? Man kādreiz viena meitene teica pēc koncerta, ka es viņai atgādinot trauslu orhidejas ziedu, bet uz tādu pamatīgu kārtu stingra. Nu, tāda varētu arī tā būtība man būtu. Jo varbūt es uzreiz atstāju ļoti trauslu iespaidu, un tas ir pamatot, un tas ir ļoti patīkami un sievišķīgi. Bet kā mēs zinām, tad sievišķības būtība sevī nes arī to mātišķo spēku, un tas jau viss tad arī apvienojas. Runājot par šo atmodas laika simbolu, katrā gadījumā Kotvija Aspāzija bija tā, ka viņa brīnišķīgi apzinājās, ka viņa ir tas vētras zvanis, kas zvana. Arī, teiksim, Māra Zālīte brīnišķīgi apzinājās savu misiju. Dainis Īvāns kaut kad nesenā intervijā arī teica, ka viņam bija pilnīgi pretēji, ka pēc katra šī te publiskās uzstāšanās, kur atskanēja plaudieni, viņš jutās kā zem pātagas sirdienu. Vai tu brīd, kad tu esi un biji šis te latviešu tautas atmodas simbols, kā tu to izjuti, kā sūtību, kā misiju? Tas bija grūti, tas bija vienkārši. Nē. Tas bija skaisti. Tas ir skaisti, jauki, mīļi, tāpat kā visa dzīve. Un es pieteru pie tiem cilvēkiem, kas tādu visu savu eksistenci kopumā uzskata par ceļu. Un, protams, ka ceļā ir jaukāk iet, ja viņā ir kāds uzdevums, kāda misija, kāda dieva sūtība, tāpat kā katram cilvēkam. Pilnīgi visi mēs varam tādu atrast sevī to avotu un arī straumu, uz kurien tecēt. Un tad ir arī interesantāk, vieglāk caur dzīvi iet. Šīs dziesmas lūkšana manai tautai palīdzi Dievs saved mūs kopā pie Daugavas krastiem. Šis laiks, šie vārdi ir pilnīgi apbrīdušies citādi. Laikam nesavedīs vairs kopā mūsu tautu. Ziniet, es domāju, ka nevajadzētu tik dramatiski uz to visu skatīties. Bet, ka tautas domforma arī ir tāda ilglaicīga. Tas stāsts ir cauri likteņiem, cauri gadsimtiem. Un es tomēr, neatkarīgi no tā, kā mēs pārgrupējamies pasaules kontekstā, kur galu galā arī nemaz nav tik milzīga, tā ir viena tāda jauka apaļ zemes lode, kura ir mīļa. Un bezmā laikā es lūkšanās arī lūdzu ne tikai par latviešu tautu, bet arī par visu pasauli. Un tas dod tādu lielo uzmanības loku, kā mēs sakam, mazi bērni, ja, viņiem ir tas mazais uzmanības loks, bet kad jau tu sāc pieaugt, tad ir lielais uzmanības loks. To arī starp citu izmanto, es esmu tā kā profesionāla aktrise, tad, kad mūs mācīja, tad arī mūs mācīja par to lielo uzmanības loku un skatīties uz sevi no malas. Un to var pielietot psiholoģiski arī tenī attiecībā pret savu mīļotā zemi, kur ir kā tāds viens mums visiem kopā auklējams liels bērns, kuru mēs ar savām dzīvēm arī reizē, caur savām dzīvēm auklējam. Un, protams, ka tur gadās visādi brīži. Bet galvenais jau ir saturēt enerģētiski kopā to ideju par Latviju, un tad nav tā jābiļās un jābiržojās un jāuztraucās par kolīzijām, bet jāskatās viņām cauri tālāk. Un, kas attiecas uz tieši uz dziesmām, kuras esmu dziedājusi un kas ir kļuvušas liktenes dziesmas Latvijai, tad tas arī ir tāds brīnišķīgs dieva brīnums, bet viņš jau ir radies ne caur mani vienu, viņš ir radies caur maniem draugiem, caur tuviniekiem, caur to, ko es esmu smēlusies no
latviešu cilvēkiem, gan šeit Latvijā, gan arī dziesmanai tautē nākusi no Rītmeņa ģimenes, no Los Angeles, no latviešiem visā pasaulē. Mēs esam tā kā tāds cārvadītājs šai idejai. Tādēļ jau viņa tik liela ir. Kā Simonis Haralds saka, viņš saka, es jau esmu tikai cārvadītājs, tētis runā caur mani, Dievs runā caur mani, es esmu cārvadītājs. Un ja es tā mēģinu pēc iespējas patiesi un tīri to darīt, tad arī skan tā dziesma cauri un viņu aiziet un cilvēkus aizkustina un aizskar. Tā jau ir tā lieta. Šeit, teiksim, egocentrismam ir ļoti maza nozīme, gandrīz pat nekāda, jo citādi jo tas nepiederētu visiem. Tas pieder visiem. Pērk man laiks, roķīgā Ieva. Man laikam tā ir vistuvākā. Un nu, šobrīd ir tā, ka šogad mēs diezgan daudz mēģinām runāt arī dzen par rokoperējos tur. Un gribu tā retrospektīvi pajautāt, tātad 77. Gads Liepājas teātris. Tālāk 84. Kopā ar pērkoniem. Galu galā pēc tam 86. Gadā šī te video versija kopā ar Igoru Siliņu. Un Keitija, lomas nozīme tavā dzīvē? Tā man iznāk tā kā tāda mūra loma. Un es tiešām pat pirmajā kursā mēs varu akti ar Jānu Lībieti, bet uzvedām lūgus ar Jānu ejus tur. Un tad arī Liepājas teātrī Austra Pumpur man parādīja notis Imanta Kalniņa. Un mēs iestudējām kopā ar Līviem un atskaņojām pasaulē pirmo latviešu rokoperu. Pēc tam, protams, bija dažādās redakcijās un bija arī ar pērkonu. Un tagad es esmu ļoti priecīga. Es jau Ditai Loriņai teicu, ka ja kāda meitene vispār ir pasaulē, kurai es uzticu to tālāk nest, tad tā ir tiešām viņa. Un es ļoti, ļoti priecājos par to. Un es jūtu, ka viņai var uzticēt to Keitijas ideju tālāk nest. Un vēl, ka viņa ar Martuku abi dzied. Mēs ar Imantu Kalniņu, kad satikāmies viņa jubilējas radījām 100 gramu kultūru, tad viņš teica, ka viņam ir patīkami, ka viņa bērni dzied viņa mūziku, tāpēc, ka viņam nav nekas papildus jāskaidro, kas tad tur īsti ir. Ja viņa dēls un meita arī reizi, viņa jau uzreiz pa taisno kanālu nes tālāk visu to, kas tur arī slēpjās un kas ir jāatklāj caur mākslu. Tad brīnišķīgi stāsts par to, kā tu nokļuvi San Francisco. Un pēc tam arī bija šīs asociācijas, varbūt vēlreiz un sūtīšu vēl kartīnu. Jā. Katrā ziņā cilvēkiem, kuri varbūt nav iepazinušies ar šo sižetu, tā ir tā jāizstāsta, ka Lūga ir par kaut kādu mazu pilsētiņu, mazpilsētiņu šoreiz var Latvijas kontekstā vienkārši par mazu kaut kādu šauru sabiedrības tādu daļu, kurā cilvēki tiek apspiesti un ieslogoti. Un Lūgas attiekas tādās situācijā mēteni un puises, un puises tiek apdraudēts. Un meitene jūtas pazemota un vientuļa, bet viņa atrod viens otrā to mīlestību un grib viens otram palīdzēt. Puises grib atdzīvināt meitenes dvēseli, un meitene grib izglābt puisi. Lūk, un padomju, teiksim, komunistiskā terora kontekstā tas bija ļoti simboliski un ļoti skaidri, ka mēs gribam izrauties no visa tā, kas tur ir. Un tur ir tas sapnis, lielais sapnis par San Francisco, un viņi abi sapņo, kā viņi atbrīvosies un staigās pa San Francisco un izies uz lielā skaistā San Francisco pilsētas tilta. Un vienkārši sajūtīs visu to brīvības elpu. Es domāju, Imants Kalniņš jau toreiz un Viktors Kalniņš jau zināja par to, ka praktiski San Francisco arī ir, varētu teikt, hipiju dzimtene, rašanās vieta un visas tās brīvdomības un zaļās domāšanas, kaut arī pilsētā, ja, Greenpeace, ja, kustības un tam līdzīgas. Nu, ļoti, ļoti, ļoti daudz jauks lietas. Lūk, un tad, kad mēs Liepājas teātrī vēl spēlējām to visu un pat ar pērkonu, mēs jau nezinājām, kā būs tālāk. Un mēs ar Raimundu Bartaševici esmu vispār nu, ļoti, ļoti tuvi mīļi draugi, tāpat kā ar visiem pērkonu puišiem, vīriešiem, mēs esam kā
brāļi ar māsu, un tad pēkšņi negaidīti, patīkami negaidīti, krita dzelzs priekškars, iedomātais, ja, padomju savienības, un mēs varējām tikt ārpus Latvijas, un es braucu pirmajā, tā kā varētu teikt, svētceļojumā ar Imanu Zīdoni un vēl citiem jaukiem cilvēkiem. Mūsu pirmo reizi Amerikas Latvijas sabiedrība oficiāli pieņēma savos draudzes namos 89. Gadā. Tas jau bija pat februārī. Ja. Lūk, tas bija ļoti, ļoti uzreiz tikko pie pirmajām brīvības vēstmām šeit. Ja. Un es nokļūtu arī jogotajā sapņu zemē San Franciska, un tad es nopirku kartiņu, mazu mīļu kartiņu ar San Francisco tiltu virsū, un aizsūtīju Raimondam Bartuševičam, nu, ka es esmu šeit ka es esmu šeit San Francisco tiltā, un ka es sūtu viņam sveicienu un parakstīju uz Keitī, ka es esmu vismaz atbrīvojusies, jā, jā. Jā, praktiski par tādu milstību un garīgo milstību, kāda ir caur mākslu izpausta, tad jau var priecāties, ka vismaz viens ir ticis tur. Un skaidrs, ka tādā ziņā, ka, kas attiec uz mums visiem, tad jau tā bija kā zīme, ka mēs visi tiksim tomēr brīvībā. Un tāpēc, ka es esmu piedzīvojis tādus laikus, kad kā mani draugi ir izteikušies, ka rīkli griež pušu, ja, par brīvības domām, nevis kā tagad, nu, tur šitas nav labi, un tas nav labi, un vēl kaut kas nav labi. Bet, principā, nu, tā kā pirmie disidenti, ar kuri vēl bija mani draugi, ar kuriem es vispār uzzināju, kāda ir tā cīņa šeit pagrīdes padomju laikos. Un es esmu arī vēl pagavus būt disidents, ja, un visas vidas aizsardzības kluba kustība, dibināšana, kas praktiski bija slēptā veidā pretvalstiska kustība, un nu, lūk, un tāpēc es domāju, ka, nu, tie ir sīkumi, par kuriem mēs te tagad uztraucamies, galvenais, ka mēs varam veidot Latviju, jo projām es pilnīgi pārliecināt par to. Man gribas arī atzīmēt to, ka mūsu jaunā paudze ir manās acīs tas potenciālais glābējs, tāpēc, ka cilvēki, ko mēs tādā labā nozīmē varētu saukt par zelta jaunatni inteliģentie cilvēki domājošie un dažādām sfērām. Viņiem ir tāda atvērtāks saprāts, viņiem ir viņi ir zaudējuši to vēlēšanos atriepties, kas iekapsulē psiholoģiski ļoti daudz, tiksim, mūsu vecuma cilvēks, jo tā atriebība atņem ļoti daudz laika un spēka un vienkārši tehniski saprāta darbību, ja. Un jaunāja paudzē tas nav. Viņiem nav arī nekāda naida pret citautiesiem, kas šeit dzīvo, kas ir ļoti svarīgi. Ja viņi vienkārši te dzīvo, nu, cik tad ilgi to vainu var nest? Nu, tad jānoliek limits, kam mēs atriepsimies. Tiksim, 50 gadus vai 100 gadus atriepsimies, vai pa 500 gadu nodarījumiem, vai pa 700 gadu arī vāciešiem. Nu, tad man liekas, ka tur ir jāizsludina beidzot amnestija. Un jāsāk veidot to sabiedrību 21. Gadsimtā tādu, kāda viņa tiešām reāli ir. Runājot par to domnieciskumu, nevienieciskumu, tas vispār ir akurātoriem raksturīgs, un tu zini, ka man ir tiesības par to runāt, jo savu laiku daudzas gadus man bija tas gods, laime un arī darbs daudz zināt, pētīt akurātorus un akurātoru dzimtu Latvijā un pasaulē. Un mani būtiski fascinēja šis stāsts, teiksim, par to vecteitiņu pēc 1905. Gada, kā viņš mistiskā kārtā izrāvās un aizbēga uz Brazīliju un satika to šo tavu vecmāmiņu, kas bija desiltīga polieta, un kā viņa atbrauca uz Latviju, un kā viņa šeit sala, kur vēl šie stāsti par to, ka akurātori vispār ir cēlušies no francūžiem, un es par to varu runāt stundām ilgi. Jā, bija miljonis akurātoris. Jā, es esmu viens skolotāju novadpiedniece Jēkabpilī. Viņa man parādīja māju, kur Viljams akurātors bijis. Un tad viņam ir bijis kaut kāda ārkārtīgi daudz dēli, septiņi apmēram, un uz visām pusēm izgājuši. Un mans vecteitiņš bija 5. Gada revolucionārs aktīvs, kurš uzsaukumus baznīcās lasīja Latviju, un tad nāca Melnās Soķņas reakcija, un viņš izbēga no Melnās Soķņas, viņa lauka mājā ienāca jau no Melnās Soķņa,
Viņš noslēpās aiz durvīm, atvērtām vienkārši aiz durvīm. Tad viņi izgāja kaut kur citās istabās meklēt, viņš aizbēga pa logu ziemā, prom uz Poliju, tur viņš musināja armiju pret caru. Pret caru, par to viņi ielika cietumā, piespriedinās sodu, bet viņš viltoja dokumentus un izbēga tā kā fanfan stulpe filmās, ja, piedzīvojumu filmās, viņš izbēga no cietuma un aizlēdās uz to Brazīliju. Mm-hmm. Lūk, un tad viņš tur satika poļu kņazi, Mariju. Tētītis jau atbrauca jā, šurp un mācījās latviešu valodu, jo viņš vispār nu, portugālisti, nu, brazīlieši runā portugāliski. Viņš zināja portugāļu un poļu valodu, bet latviešu valodu viņš iemācījās šeit dzimtenē. Nu, tās, tas stāsts īsumā, tā kā mēs esam vienmēr bijuši tādi pozitīvi nemieri cēlāji. Vestētiņa brālis ir Jānis Akurātis, kurš ir rakstnieks. Un, Es gribēju jautāt šajā kontekstā visu šīs te bangojošo asiņu mutuļojumu sevī, šīs te asiņas. Tu kādreiz izjūti šīs arī savas, nezinu, poļu asiņas vai citas? Jā, sevišķi tad, kad es dziedu kādas slāviskās balādes, tad es sevī atrodu to poļu vecmāmiņu. Ar skaistajām brūnajām acīm, bezgal skaistajās fotogrāfijās. Nevienmēr esot Latvijā salis, tev arī salis Latvijā? Nē. Nē, man, protams, gribas pagarināt vasaru dažādos veidos un aizbraukt uz Provānus. Es tagad arī drīz dosos pie draugiem uz Provānus atkal. Praktiski arī varbūt daļai uz savu dzimteni, jo Provānus ir tuvum. Praktiski man valodnieki ir teikuši, ka tas uzvārds akurāti ir varētu nākt no Itālijas ziemeļiem, ziemeļa rietumiem un Francijas tieši to rajonu, kur ir Provence. Tā kā es atkal man jau draudzenes smējās pamanīm, ka es esmu atkal savā dzimtenē un atkal kaut kur. Un vēl man patīk arī savā dzimtenē justies, protams, Zemgalē, ja, kur akurāt ir celšies. Un tad es vēl kurzemniec arī esmu, tāpēc, ka no mātes puses man ir kurši ķoniņi. Un tur arī ir ļoti romantisks stāsts. Barons un Štālbergs iemīlējās latviešu meitenē, kurš ķoniņa meitā. Un viņš tik ļoti iemīlējās, ka viņš nu, reiķinās to, ka vecāki viņu izslēdz no mantojuma un atņēma titulu, bet viņš tā vai tā fricēja, kurš ķoniņa meita. Un tad arī turpinājās tas mātes atzars. Nu, lūk, tā, interesanti. Man vispār ļoti patīk. Es visiem iesaku ar šo aizrauties, tāpēc, ka tas tā krāšņo dzīvi. Un tā interesanti iedomāties, un pēkšņi tas jādara, nu labi, tad es pasmelšos no turienes, jā, tur to mentalitāti, vēl tas jādara. Nu sevišķi jau kā aktrise, jau dziedātāja, tas ļoti nodara iesapņoties tādās situācijās. Jā, un ja mēs nostājāmies reāli šodienā uz kājām, tu zini, ir tā, ka ļoti daudzi visos laikos gan rakstnieki, gan dziedātāji, jebkurš radošais cilvēks ir uzskatījis, ka viņu atbildība par sabiedrībā notiekošajiem procesiem beidzas ar uzrakstīto vārdu, nodziedāto dziesmu. Tu tā nekad neesi domājusi, vai ne? Es domāju, par tavu iesaistīšanos politikā politiskajos norisēs. Jau no šiem disidentu laikiem un arī šobrīd tas, kas notiek. Ir jābūt atbildīgam par to, kas... Ziniet, atbildība tā arī ir tāda dieva dāvana. Cilvēks arī piedzimst jau ar tādu, lai saku, ar tādu gaismas saules kamolīt sevī. Viņš var apzināt to dažādos veidos, ja, tiksim, runājot par konfesijām vai tiksim, etiskajām sfērām vai reliģiskajām. Viņš var konstatēt to, kas viņa mentalitāte ir vistuvāks. Bet ir tā, ka mums ir dotas tā gaismas sajūta sevī. Un arī atbildības sajūta ir tāda liktenis dāvana, kura varbūt piemīt kādam jau kā bagāžā iedot līdz vairāk vai mazāk. Man ir tā sajūta, ka man tas ir tavisks stāvoklis būt ar atbildības sajūtu. Un es jau esmu atbildīga visu savas eksistences priekšā, tāpēc man nav jāklūpā ar katru mazo cinīti vai katru celmu. Nu labi, es paklopu un eju tālāk. Man vēl patīk, ka Ņurbulītim bija Neibards, dzēnieks Neibards.
pirmajā folk festivālā, pie tam es atceros, mēs abi divi dabūjām pirmās vietas, es kā mūziķi, kā bards, un viņš kā dzēnieks, jo folk festivālā notiek kopā ar dzēniekiem arī tagad, tikko tagad bija vēl jaunpiebalgāko. Jā, Vilcāns taisīja, un tagad Lūdzu Kāklus atjauno to, un toreiz Ņorbalīts. Man vienkārši patīk atcerēties to. Viņš teica, tu esi prīmu un es esmu prīmus. Un viņš skaitīja dzejoli, kurā bija nu, saturs tāds, neatceros visu to dzejoli tā sīkumos, bet tā doma bija tāda, ka viņš iet caur purvu un cilvēki viņam met ar akmeņiem, bet viņi nezina, ka viņi ar tiem mestiem akmeņiem bruķē viņam ceļu caur purvam, viņam purva bridējam. Nu, lūk, un tā ir tāda skaista līdzība. Ne jau tas, ka mūs tā kāds tieši kaut kā mestu, bet, nu, vienkārši, nu, liktenis uzmet dažādas akmeņas. Tu teici, ka dzīve nav jau uzvalks, kas visu laiku der. Ik brīdi mums jāpiemēra un jāpiemēra. Tas tā arī, es man teiks, kādreiz, jā. Nu, katrā ziņā, man ir tāds diezgan tāds skatījums uz to dzīvi savu. Reizē laimīgs, reizē tāds pazemīgs, pateicīgs. Es zinu, ka jābūt pateicīgam savam liktenim, tad arī labāk iet. Visiem iesaku uzreiz labāk iet, kad ir pateicīgs liktenim. Un arī galu galā es jūtu sevi arī tos savas dzīves abus galus. Ja? Pirms dzimšanas, pēc aiziešanas kaut kur citur. Un tad man, teiksim, katra diena nav jāuztver tik ārprātīgi dramatiski. Ja? Es uztveru sevi tagad, es vienkārši pašlaik esmu. Tas ir brīnišķīgi. Ieva kā politiķa, Ieva Rīga, es domāju, vai ir iespējams pozitīvi labeit kaut kādus procesus valstī Rīgā notiekošos? Ziniet, kultūras cilvēki... Oh, zini. Zini, kultūras cilvēkiem, es domāju, ir vieglāk tanī ziņā. Es arī varu ar visu atbildību, ka es tagad esmu no vienotības kultūras darba grupas priekšsēdētāja jau kaut kādu pusotru gadu apmēram vai gadu. Lūk, un mēs bieži vien savā sapulcēs esam azīmējuši to, ka mums ir vieglāk varbūt kā citu profesiju pārstāvjiem, jo mums vien no kultūra, mums vien no māksla, mums nav jākšķējās, jo mākslas uzdevumi un tautas gara mantu un kultūras saglabāšana ir ļoti konkrēts uzdevums. Un viņš uzliek tik konkrētus darbus, ja, ka tur principā nav vietas, tur es pie tādas partijas un tu pie šitādas un kā mums tur iet, un viņš pateica man to, un viņš man aiz bizes parāva, un es viņam ar grāmatu pa galvu iesitu, nu kaut kāds tāds bērnišķības īstenībā. Kultūras cilvēkam tas mazāk raksturīgs? Jā, tas ir daudz mazāk, jo mums ir. Arī Rīga būs 14. Gadā kultūras galvaspilsēta, un tur ir ļoti daudz lietu, kas mums ir jāapskata, un mums ir ļoti daudz konkrētas lietas ar radošajām savienībām, kas mums ir jādabū un mākslinieku status. Vai vispār radošo organizāciju, radošo savienību, līdzdarbība, ja, līdztiesīga piedalīšanās, dažādu svarīgu likumu pieņemšanā, kultūras ministrijas konsolidācija gan ar partijas, teiksim, darbību, kaut vai, nu, tā kā mēs, ja kultūras jomā, gan ar radošo savienību darbību. Un lai tas vienkārši tehniski darbotos tā, kā tas ir domāts, priekš kam šīs institūcijas vispār ir paredzētas, priekš tam viņas arī darbināt. Un tas ir, pēc idejas, tas ir ļoti vienkārši. Protams, ka mēs visi esam cilvēki, mums ir savas vājības, un mēs uzskatām, ka mums tur ir katram jāpastā par savu ideju, un tas prasa citreiz varbūt tādas noteiktu rīcību un pastāvēšanu pie savām domām, un ne jau vienmēr tikai piemērošanos mīļā miera labad, bet to gal galā var izdarīt arī tā, nu kā saka, diplomātiski, stratēģiski, inteliģenti, paciešot opozīciju, oponēšanu kā tādu. Tu paciet oponēšanu opozīciju? Jā, protams, paciešu, jā. Daudz mēs runājamies ar radošās
intelģences pārstāvjiem, teiksim, tā ir ārkārtīgi pat klāja diametrāli pretēji viedokļi. Vienis, kas teica, ka obligāti tieši šobrīd ir svarīgi iesaistīties visās norisēs, kas notiek valstī. Ir citi ar pilnīgi galīgu un galēju visa noliekšanu, absolūta vilšanos tautā, zemē, valstī un tur dažādām ļoti, ļoti krasām un galējām izpausmēm. Ko tu par to saki šobrīd? Tuvojies atkal šīs, nevar jau nepieminēt atkal šīs Saeimas vēlēšanas tiem cilvēkiem, kuri teica, ka neies vēlēt, ka negrib vēlēt, ka brauks projām, ka viņiem man visi... interesanti, vai tie cilvēki, kas neies vēlēt, gāja vēlēt, lai atlaiž Saeimu. Ja viņi gadījumā gāja vēlēt, lai atlaiž Saeimu, tad viņiem ir morāls pienākums iet uz vēlēšanām. Tā es domāju, jo atlaiž Saeimu jau mēs varētu arī divreiz gadā. Bet svarīgi jau ir tomēr vēlēšanās saņemties un mazliet aktivizēt savus uztveres spējas, gan intelektu, gan novērošanas spējas, gan atmiņu un iet un piedalīties. Es arī iesaku, teiksim, uztvert sevi nevis tikai kā patērētāju, bet arī kā veidotāju. Ja ir patērētājs, tad ir, piemēram, ļoti viegli apvainoties un vilties un kaut ko negribēt, bet ja tu esi jau veidotājs, tad tu jūties iesaistīts un tu jūties, ka tu vari. Un ir jau tās ļoti parastās formulas, nav jau vienmēr jāizdomā tas divritenis no jauna, jāatklāja Amerika no jauna. Ir vienkārši tas, ka es esmu novērojis, jo cilvēks tiešām jau ko ļoti grib. Viņš ļoti grib par kaut ko kļūt, viņš grib kaut ko sasniegt. Viņš to arī var, viņam tikai ļoti jāgrib. Un jo vairāk cilvēki ļoti gribēs veidot labu Latviju, tad viņi varēs arī uzveidot visi kopā. To lielu ēku. Tie ir it kā tā, no vienas puses tie ir vārdi, bet tā ir tāda tīri iekšēja psiholoģiska darbība. Un es, paldies Dievam, esmu satikusi tādus jauniešus, kas saka, ka viņi var. Ka viņi grib, ka viņi saprot. Un tieši nevis baidoties no pārējām valstīm un sevi, tikai mana mazā Latvija, ja? Nē, tieši otrādi. Man ir mana Latvija, kontekstā ar citām tautām, citām valstīm, visu pasauli, un kā es redzu, kā tas viss darbojās. Un tīri tehniski, tīri fiziski notiek šie darbi, notiek apmaiņas. Tieši tad, kad tu atver sevi, un lielākā Latvijas glabāšana jau ir zināt Latvijas kultūru, zināt tautas dziesmas, teikas, zināt mūsu mākslu, tā jau ir lielākā. Dalīties ar to, rādīt citiem, arī tiem citiem, kas šeit dzīvo. Piemēram, cilvēki, kas ir profesionāli tautas mūzikas zinātāji, vai tautas kultūras, vai mītu zinātāji, viņi vislielākā mērā kontaktējas ar citotiešiem un citu tautu kultūras grupām šeit. Un es esmu arī pieredzējis, vai es kādam ukrainim nodziedu latviešu tautas dziesmu, vai brazīlietim, viņi saka, tik skaisti! Es arī gribu to kaut kā atbalstīt, vai piedalīties, vai parādīt savu, ja? Un viņiem uzreiz rodās vēlēšanās, tāpēc, ka viņi ir aicināti piedalīties. Viņiem ir nevis, nē, tiem, es negribu, tie ir kaut kas cits, un mēs esam kaut kas cits, un tad sākās tāda verzēšanās un neic. Bet, ja ir dalīšanās, tad rodās cieņa pret otra bagātībām, un rodās vēlēšanās izturēties toleranti. Un pat krāšņi apvienot to visu. Mums ir arī bijuši, tiksim, ar Moldāviem kopā, latviešu tautas un Moldāvu tautas dziesmi projekti, lidošanu paklājumu un vēl visādas brīnišķīgas sadarbības. Dēls mans Rio de Janeiro mācījās perkusijas un tad atbrauc ar diviem brazīliešu perkusionistiem, to viņiem bija šeit grupa. Tāda afro-brazīlijan drāmas viņi nospēlēja veselu gadu. Par šī brīdi ejām, es gribēju paturpināt šo tēmu par šo lidojošo paklāju. Tad 93. Gadā tapa, skaisti radoši līdz šim brīdim, arī aizvakar koncerts. Pastāsti kaut ko vairāk. Tā ir viena burvīga kompānija, lidojošais paklājs. Mēs esam četri. Es tur esmu, Ilze Gronte,
brīnišķīgā ģitāriste, Zane Šmite, tautas pūra viedā zinātāja, kura arī pašlaik pasniedz Muzikas akadēmijā tautisko dziedāšanu. Un mans dēls Matīs Akurāters, kurš spēlē perkusijas, gan indiešu instrumentu tablo, gan brazīliešu perkusijas, gan latviešu perkusijas, visi sāc gan bungas. Un tas ir tas pamatsastāvs. Un tad mums pievienojas un atvienojas visādi interesanti. Kulakaus Jūris vai vēl kāds perkusionists, vai vēl kāds pūtējs, vai vēl kādi dziedātāji. Nu, caur dažādiem projektiem ejam. Aizvakar jums arī bija koncerts. Saka, lūdzu, kad tuvākajā laikā varēs dzirdēt un ir dzirdami jau akurāt arī šī projekta. Jā, ja tikko mēs pie Smilšu kultūrām nospēlējām ar brīnišķīgā noskaņā, kur visu Rīgas panorāmu pāri Daugavēlu, tad bija pasakaina. Un zils debesis bija saulēns, silts laiks. Nu, tagad mēs spēlēsim kopā. Es tagad konkrēti nevaru atcerēties datumiņus, bet, protams, ka mēs spēlēsim un mēs noteikti uz novembra svētkiem spēlēsim. Un tagad vairāk mums būs atkal ar pērkonu vēl tuvākā laikā. Kur? Ar pērkonu mums būs šonadēļ Jelgavā. Nu, vispār viss kaut kas visu laiku notiek, es nemaz nevaru tos datumus nosaukt, tāpēc, ka mēs nepārtrauktā tādā burvīgā apritē un visu kaut kur spēlējam. Nospēlējām ar Sīmeni un Kulakovu un Ilzīti kopā tādī folkfestivālā Jaunpiebalgā, un tas bija pasakainis. Es drīzāk labāk izstāstīšu, nevis par datumiem nākošu, es jums varu draugos vai Twitterī vai Facebookā redzēsiet mūsu datumiņus, lūdzu nāciet, ja gan uz lidošo vaklē, gan uz pērkonu, bet nu, par to, ka mana šovasar bija viens nu, pasakainis piedzīvojums muzikāls, pēc kuru var katrs muziķis ilgoties, mēs pašā noslēgumā Jaunpiebalgā ļoti skaisti tur skatuvīte un liels tā kā tāds dīķis, kurš tā kā ezeriņš un mēnesnīca jau bija skaisti. Un tad vēl jau tumsa, ja, un aizdecināja tādas milzīgas koka skulptūras, milzīgās liesmās un mēnesi asvīda ezerā. Un tad mēs dzirdējām kopā Sīmanis, Kulakaus uz akordeonu, Ilzīte, un es piedziedāju, mēs dziedājām manus ezers kalna galā. Un tas bija vienkārši fantastiski, kad Sīmans ar Ilzīti nekad bija kopā ar Kulakovu spēlējis, bet Kulakovs taču ir Latviju rock'n'rolla tēvs, ja, un savā būtībā mans ezers kalna galā tā dziesma ir ar roka būtību, kaut kur tas ritms un tā ekspresija. Un Sīmans bija vienkārši laimīgs, viņš dziedāja. Un visa publika arī, mēs bijām tā kā tādā astrālā, kaut kur pasaulē pacēlušies pilnīgi. Barvīgi. Bezgalā skaisti. Ko tu vari teikt tiem cilvēkiem, ka šobrīd varbūt nedaudz jūtas apmulsuši un zaudējuši drosmi? Ticību Latvijai. Ticību sev varbūt. Ar ko jāsāk mums podrināt? Savi spārnikas? Es vienkārši tā ļoti mīļi un personiski varētu pateikt, varbūt, kā man ir. Jā, saki gan. Varbūt psihoterapeits varētu pasāstīt citiem. Jums būs darīt tā un tā. Bet man, piemēram, ir tā, ka Latvija ir manī un caur mani. Man Latvija nav kaut kas, ko kāds cits, vai, teiksim, no Saimas, vai no augstākās padomas, vai no domas, kurā es strādāju ar visu atzīvību. Man viņu atnesīs, ja. Drīzāk Latvija ir manā ģimenē, manā saknēs, manos senčos, manā zemē, jūrā, no skaistajos pauguros, manā kultūrā, tur ir Latvija. Latvija ir manās sarunās par Latviju, ar tevi, ar citiem, ar saviem draugiem, idejās par Latviju, manos bērnos, kas ir, es saku daudzskaitlīgi, tāpēc, ka man bērni jau ir visi tie tuvinieki, jaunie tuvinieki, kas ir tādi, tā kā gandrīz tā kā mani bērni, vai caur mūziku, vai caur manu dēla draugi, vai caur idejām, caur uztveri, arī caur politisko uztveri, ja, ļoti daudz. Un tā Latvija jau pastāv.
viņa vienkārši pastāv, viņa ir nesakopta, ir ārkārtīgi daudz merkantīla, cilvēku ārkārtīgi daudz sautīgu, egoistisku. Un praktiski šīs negācijas viņas jau vadzējās uz nepiepildītu tādu paštēlu savās acīs, vai ne? Arī, teiksim, es absolūti nedomāju, ka nevajadzētu būt bagātiem cilvēkiem Latvijā. Tāpat kā visur ir arī bagāti cilvēki, bet ir arī bagāti cilvēki, kur var ļoti harmoniski, teiksim, līdzsvarot savu adekvāciju pret sabiedrību. Viņam noteikti nav jāuztver visas jomas, kā tikai tirgus jomas. Teiksim, nu, viena no lielākajām problēmām tas, ka politiķi, ļoti liela daļa politiķi uztver kā biznesu politiku. Nu, būs tur saimā būs laba alga, būs tāds un tāds stāvoklis, tāds un tāds privilēģijas, ja? Un tas varbūt tā apdulina cilvēku, kurš varbūt nav gatavs tā, nu, tā stingri stāvēt. Ja? Tas klasiskais pārbaudījums ar varu un naudu. Nu, tieši tas pats, jā. Un, protams, kad ir intrigas un tad ir tā noslāņošanās dažādās mazajās mafīņās un lielajās mafijās, bet tas ir tā kā visur pasaulē. Mums nav sliktāk kā, piemēram, Brazīlijā, ja, kur vispār dažreiz liekoties cilvēkiem, ka vispār valdība neliekas gar cilvēkiem, vispār nemaz nezinas. Ja. Nu, tādā, atkal tādā kontekstā, nu, nav tā, ka mums ir unikāli, drausmīgi, viss sliktākā valdība pasaulē, un galā mums ir tāda valdība, kādu mēs paši esam ievēlējuši, kādu mēs esam, diemžēl, joprojām pelnījuši. Bet es domāju, ka mēs sākam pelnīt labāku valdību. Ja? Mēs sākam pelnīt kaut vai cilvēkus vienkārši. Kāpēc es domāju par to jauno paudzi? Es, protams, cienu arī savu paudzi. Un vecāks cilvēks par sevi, kurš nesavieku trību, ja? Bet mēs tiešām esam mazliet tā kā iepiņķējušies ļoti daudz jau ar kaut kādām attiecībām. Vēl tas, ka tad, kad mēs pieņēmām lēmumu kļūt par valsti, ja, Latvijas valsti, mums vienam atšķirībā no Igaunijas. Igaunijā ļoti daudz brīvdomīgu cilvēku tieši iekļuva valdībā. Mums palika ļoti daudz čaklo komunistisko vēl darboņu. Ja? Un viņa psiholoģija vienkārši ir tāda, kāda viņa bija tāda. Un viņi saviem tuvākajiem draugiem, kurus viņi vēl iebīdīja valdībā, nu, pielipināja šo psiholoģiju. Un viņi ir valsti degradējoši. Tas nav pozitīvais pat biznes. Ja. Pozitīvais biznes, arī nu, biznesā varbūt pozitīvā domāšana. Un tas ir tāds ļoti konkrēts lietas, vienkārši parūpēties tiešām to, par to, kas tev ir uzdots. Galu galā tā ir tava prosī, tas ir tās prosīs gods. Un es uzskatu, ka jaunieši, piemēram, ja viņi ir ļoti daudz jaunieši, kas varētu vēlēties būt politikā, ja? Un viņiem ir konkrēta prosija. Un viņi arī konkrētā savā prosijā, savā jomā, savā komitejā, kurā viņi ir beiguši to izglītību arī strādātu. Ja? Piemēram, tas būtu arī tā, kad bērnībā, kad vēl bija padomlaika, taču arī bija kaut kādi ministri, vai ne? Man mamma saka, Tas ir ministrs. Es viņai saku, bet tad jau viņš laikam tenī jomā zina vispār vēl 10 reizes vairāk par visiem pārējiem. Ja? Mamma saka, nu jā, varbūt viņa tā izvairījās man teikt. Bet tagad jau iznāk tieši tas pats cilvēks. Varbūt kaut kāds tur, es nezinu, nu tie varbūt vēl veselības ministri un kultūras ministri, tiem ir sakars, ja? Un izglītības ministri, tiem vēl ir sakars ar savu, bet tie pārējie ministri pa brīdim vienkārši tā, rotē, nu, kuru vietu mēs tagad kuram iedosim? Un kāds tur var būt profesionālisms vadot valsti? Nu nekāds, ja? Mums tieksim, šim būtu jāpārkāp vienreiz pāri par visām reizēm, ka tie cilvēki tiešām arī būtu profesionāli tanī, ko viņi dara. Un tad, ziniet, kāds ir laba lieta? Cilvēks ar labu izglītību, ar labu labu stāju, viņam ir profesionālais gods, viņam ir tāds, un viņš galu galā neies tur kaut ko pārdot un iztirgot, varbūt nevis tāpēc, ka viņš garīgi ir tik ārprātīgi, nesaniedzim augstos līmeņos jau uzauc, bet ka viņam vienkārši ir elementāra profesionāla goda izjūta par savu darbu. Cilvēks taču var aizrauties ar savu konkrētu uzdevumu, nevis visu laiku domāt, ne, uzdevumu liekam nost, nu, ko mēs tagad atkal satūrnēsim, ja? Sagudrosim šeit, ja, un tad nostrādāsim 4 gadus, un tad jau, vai arī nestrādāsim 3 gadus pēdējā gadā, kaut ko fiksi sarausim,
Nu, tā jau iepriekš bija. Un es arī domāju, ka tagad vajadzētu būt pacietīgiem, jo nevar būt tā, ka tauta neko nesaprot un neko nezin. Dīsim, ja pusgada laikā jauna valdība nevar izglābt pilnīgi visu Latviju no krīzes, bet var iesākt ļoti labu ceļu un ļoti daudz ko padarīt, lai uzlabotu Latvijas situāciju Eiropas kontekstā. Nu, tad mums vajadzētu to novērtēt un saprast, ka tas ir labs darbs padarīts. Mēs nevaram prasīt, lai visu laiku vēlēt jaunu valdību, lai atkal viņi tur tā pamainās un nekas liels jau tur neizmainīsies, liekā no jauna. Ja? Un katrā ziņā šajā pusgadā būtu svarīgāk arī bijis, es domāju, strādāt. Un kas būtu bijis tas plus, ja būtu palikusi tā valdība, ka viņi vairāk varētu strādāt pie tā, kur tad atkal kā tad konsolidēt atkal tos vajadzīgos miljonus. Bet nu varbūt tas plus tomēr būs, ka vairāk nacionālais spārns tiks vairāk pie teikšanas, ja? Un varbūt vēl arī tiks vairāk orģināli jauni, ar jaunu spēku apveltīt cilvēki. Tomēr dažs labs tur iekļūs, un citreiz jau varbūt nevajag, lai viss nav mainās, bet lai katrā vietā vēl kaut kur kāds jauns spēks ienāk. Tas ir tieši atkarīgs no vēlētājiem, no visiem, vai viņi saskatīs tos jaunos pieteikumus, vai viņi tur savilks viņiem tos krustiņus. Nu, tiem tiešām, kam viņi uzticās, nevis tur kaut kā uz labu laimi, ja iemest tās kartiņas, bet tiešām apskatīties, jā, šo es gribu, to es atzīmēju un es veidoju. Arī paši, lai iet, lai nāk, lai piedalās. Tas nemaz nav tik neiespējami. Es šo arī esmu bez Rosijas iedātāji, bet kāpēc es tagad esmu domē? Kāpēc es tagad vadu vienotības kultūras darba grupu? Nu, jā, tāpēc, ka es kaut kad 15 gadu vecumā nodomāju, jā, es būšu politiķi. Nē, vienkārši piedalos, visu laiku piedalos. Un ja mēs atrodam vēl kādus, kas piedalās un grib un var, protams, ir konkurence un negrib jau visur atlist tām rokām gaidīt, bet nu, tas prasa tādu labu krampi. Kas tev ir, vai ne? Nu, es nevaru teikt, ka man būtu tieši tāds krams. Varbūt man ir aizrautība un neatlaidība un interese, pati, jā. Bet ir cilvēki, kuriem ir, varu. Gan dzirdētājs darbs, gan arī darbs domē, un šis politiķis darbs. Pastarāt tātad ir visu laiku došana, ja? Akumulēšanās procesi tev notiek dabā, labā literatūrā. Kā tu uzlādējies, kur tu gūsti tos impulsus atkal? Nu, tā ir savstarpēja. Koncertos ir savstarpēja došana. Arī nu, tas ir tas process, tas aplis, virpulis. Un pēc brīnišķīgiem koncertiem un cilvēku starojušām sejām es arī pilnīgi skudriņi skrien, kad es atceros svētdienu to koncertu uz Dambja starp smilšu skulptūrām. Brīnišķīgi. Bet, protams, ka vislielākās zāles ir daba. Dabas lielā dziednīca. Un tāpēc vasarā arī pēc iespējas vairāk cenšos būt pie jūras un dabā. Un arī vientulība. Arī saruna ar sevi, kā teiktu. Haralds Sīmenis. Saruna ar sevi. Tuvinieki, garīgie tuvinieki, veseliskie tuvinieki. Un noteikti lūkšanas. Es atvainos, es pareizticīgā, ja drīkst vēl par šo tēmu. Es esmu pareizticīgā, jā. Es atrodu savu mentalitāti ļoti tur piederīgu, pareizticīgo rituālam, latviešu draudzē. Viss notiek latviski. Dziedu arī, ko arī man ļauj piedalīties, kur dziedājumi ir brīnišķīgi. Un man galvenais, kas man ļoti patīk, kā varētu īsos vārdos raksturot, ka pareizticīgo baznīcas rituālā mēs nekalkulējam, vai ir racionāli ticēt Dievam vai nē, un ka Dievam ticēt būtu tomēr drošāk, ja, un neticēt būtu sliktāk. Mēs esam jau vienojušies par to, ka mēs Dievam ticam. Mēs atnākam baznīcu, lai viņu pielūgtu kopā. Un lai nožēlot grēkus savus. Un tas ir arī tā, nu, grēks tulkojumā ir kļūda, ja nepareiz darbība. Mēs vienkārši neejam pie psihoterapeita, bet izsūdzam grēkus priesterim. Viņš mums viņus atlaiž, un tad mēs esam atkal brīvi. Vai visus grēkus var atlaist?
Nu, ir smagie grēki, ir vieglie grēki. Es domāju, ka to jāprasa priesteriem. Ir arī tāda lieta, kā grēkošana pret svēto garu, kas ir vistrakākais grēks, tā spekulācija ar grēku atlaišanu. Teiksim, kad apzināti izdomā, ka es darīšu to un to, un pēc tam aiziešu un nolūkšos un atkal darīšu. Un tas ir tāds nepiedodams grēks. Bet praktiski es domāju, ka ja no visas sirds nožēlo, tad, protams, ka viņi ir atlaižami. Jo kā gan, lai mēs savādāk tiktu uz priekšu. Es daudz zinu par dzīvi, bet nezinu pašam galveno. Viena mana mīļota autore, viņas mīļota Varvana teica šos vārdus. Jau, kas ir galvenais dzīvē? Es arī par sevi varu teikt. Es zinu daudz ko, bet varbūt tas galvenais. Es nezinu, kas ir galvenais. Ģimene, Latvija. Dzīvot harmonijā ar sevi, dot citiem. Galvenais ir gaisma, mīlestība visās tās izpausmēs. Gaismas mīlestības izpausmēs, kura caurvijās pāri mūsu dzīvēm, pāri mūsu tautībām. Bet tā ir vesela tāda pasaule, kurā mēs dzīvojam visi kopā. Tanī brīdī, kad mēs gribam, mēs jau viņā dzīvojam. Tas ir tas galvenais. Tā jau arī tā dzīvība. Tas, ko es varētu gribēt, tas, ko es gribētu pateikt, ir tas, ka mēs varam izmantot šo jauko brīnumu, ko mēs saucam par dzīvi, lai viens otram ieskatītos acīs, lai tiešām pilnīgi viens otru sajustu. Tos, kurus mēs satiekam savā dzīves ceļā, lai mēs tā mierīgi apzinātos to labāko darīt viens otram. Un vienmēr turēties pie gaismas un pie mīlestības. Un protams, ka visādas trakas lietas, kas mums šausta, nāk mums sirsu. Tas nekas. Es domāju, ka tas nekas. Tāpēc, ka tas mirklis, ka tu jūti, ka tas cilvēks ir tavs, ka viņš ir tuvinieks un ka tu esi viņa un ka pazūd kaut kāds egoisms, pazūd bēles. Tas ir tas viss skaistākais un tas jau arī ir tas viss dzīves pamats un šīs izpausmes ir caur visu, ko mēs darām. Vai mēs ejam, vai mēs dejojam, vai mēs veidojam kādus priekšmetus, vai mēs dziedam, vai mēs veidojam kaut kādu sabiedrības aktivitāti. Vai ir tā sajūta, ka viņa nāk tā no sirds. Un ka tu redzi to vienkāršo cilvēcību citos, vienkāršo īsto dzīvo cilvēku. Ar acīm, ar kustībām, ar augumu. Un ka tu vari būt ar viņu kopā šajā mirklī, darīt kaut ko, vēlēties. Tas man liekas viss skaistākais, un uz to es arī tā aicinu. Lai cilvēki izbauda šo dzīvi, lai viņus svin dzīves svētkus. Paldies par saules un gaismas impulsu. Saulaina rudene Provansā un arī Latvijā. Pēc tam noteikti paldies.